Sveiki! Sveiki! Es gribēju pavaicāt, man mašīnai deg tā kvēpu filtru lampiņa. Un jā. Es saprotu, jūs piedāvājat tā kā tos DPF filtrus izgriezt vai jā, remontēt? Jā, kvēpu filtrs, kas palīdz attīrīt izplūdes gāzes no izmešiem, jau vairāk nekā 10 gadus ir prasība noteikt ekoloģiskā standarta dīzeļdzinējiem. Ja ceļu satiksmes drošības direkcija atklātu, ka šādai mašīnai filtrs ir izgriezts, tehnisko apskati iziet nevarētu. Tāpēc to visu vai kvalitatīvi sadarīt, un tur nav nekādas problēmas. Un cik tas varētu maksāt? Tos mīnus kaut kā 220 eiro no modelītiem jums jārēķinā. Spriežot pēc plašā piedāvājuma, kvēpu filtra jeb saīsināti DPF izgriešana ir visai pieprasīts pakalpojums. To mainīt maksātu krietni dārgāk. Jaunākiem transporta līdzekļiem, tostarp kravas transportam, traktoriem un smagajai tehnikai, izmešu kaitīgumu papildus samazina arī speciālas vielas AdBlue izsmidzināšana izplūdes gāzu sistēmā. Uz katriem 100 litriem degvielas aiziet 2 līdz pat 8 litri AdBlue šķidruma. Ja nodarbojas, piemēram, ar pārvadājumu biznesu vai lieto speciālo tehniku, sasumēs jūtami izdevumi. Un netrūks piedāvājumu arī šo sistēmu pārveidot, lai reaģents nav jāpielej un arī brīdinājuma lampiņas nedegtu. Un ja tu skaties un nezini, skaties diagnostiku un nezini, kas tur ir izprogrammēts, viņš izskatās, ka viss strādā. Tehniskā, kad viņi piesaiksies, visi dati staigās, visi cipari, nu, pilnīgi viss strādās. AdBlue sistēmas atprogrammēšana neietekmē tehniskas apskates iziešanu. Mēs izdarām tā, ka tur viss ir kārtībā. Un mēs izrakstam garantijas talona veiktājām darbām. Tas nozīmē, ka ar karti arī pie jums var norēķināt. Jā. Protams, ka tas nav legāli, tas nav atļauts. Šīs lietas nekur nav normatīvos aktos definētas, kā tādu pasākumu var darīt, jo tā būtībā ir manipulācija ar tehniskiem parametriem. Visbiežāk vieni un tie paši servisi piedāvā atslēgt abas minētās mašīnā iebūvētās ekotehnoloģijas. Nevairs anonīmos vai pusanonīmos sludinājumos, bet tas viss tiek piedāvāts glīti izstrādātās mājas lapās. Ir arī speciāli piedāvājumi tieši kravas auto un lauksaimniecības tehnikai un pat izrādīts padarītais, kad un kādas sistēmas atslēgtas. No CZD viedokļa šāds bizness nav likumīgs. To nevajadzētu darīt un nedrīkstētu darīt, jo tehniskā apskatē arī vērtējums ir paredzēts. Ja ir iejaukšanās šādā atgāžu sistēmā, tad tehniskā apskatē tas ir jāvērtē ar negatīvu vērtējumu. Pēdējo 2 gadu laikā CZD problēmas atgāžu sistēmā konstatēja ievērojami biežāk, un tās veido līdz pat 8% visu konstatēto defektu. Tomēr, lai atklātu, ka ir izgriezts kvēpu filtrs, ja vien tas nav redzams vizuāli, vajadzīgas īpašas iekārtas, kas pagaidām ir eksperimentālas. Eiropas līmenī vēl diskutē par rādījumu robežu, kas jau liecinātu par neatļautu iejaukšanos mašīnas sistēmās, nevis vienkārši nolietojumu. Uz doto brīdī šīs te iekārtas ir, eksperimentāli iekārtas tiek ražotas, arī CSDD šādu eksperimentālo iekārtu iegādājusies, jau ir veikti vairāki mērījumi. Mēs gribētu teikt, no mūsu mērījumiem apmēram no 3 līdz 5% bija konstatēts, ka automobīļiem ir veiktas kaut kādas manipulācijas. Šīs iekārtas visās apskates stacijās varētu parādīties un mērījums kļūtu obligāts no 2025. Gada. Taču šis nerisinās mēģinājumus manipulēt ar sistēmu, kas prasa AdBlue piedevu. Vai tā strādā pa īstam, var izmērīt tikai pie noteiktas slodzes. Neraugoties uz to, vairākas Eiropas Savienības valstis, tostarp Vācija un Polija, mēģina cīnīties ar jau pieejamajiem līdzekļiem. Tanī brīdī, kad Polija tā ļoti stingri pieķērās no vērsiem pie ragiem, arī šeit mēs sajūtām, ka parādās izmaiņas. Ja? Tie, kas varbūt nekad nav interesējušies par AdBlue, sāka pa viņu interesēties, vajadzēja viņam iegādāties, vajadzēja sevi nodrošināt ar nu, vismaz kaut kādu risinājumu. To, cik daudz varētu būt kravas auto, furgonu, spectehnikas un pasažieru transporta ar bojātu vai atslēgtu AdBlue padevi Latvijā, mēģinājis aplēst vielas ražotājs, analizējot tirgus un klientu datus.
Viņu ieskatā sistēma nestrādā jau piekdaļai šī transporta vecumā līdz 2 gadiem, 60% vecumā līdz 5 gadiem, bet, ja transporta līdzeklis būs vecāks par 6 gadiem, izmešus mazinošā sistēma varētu būt atslēgta pat 90%. Vidēju aritmētisko paņemot, veidojas liels apjoms degvielas, kas tiek patērēts, un attiecīgi mēs ļoti viegli redzam, cik būtu jāpatērē arī atbalo. Tie dati tu nav. Ja, piemēram, Vācijā, Austrijā vai Lielbritānijā vadītāju pieķer lietojot transporta līdzeklē ar atslēgtām izmešu samazināšanas sistēmām, sots var pārsniegt pat 1000 eiro. Latvijā sliktākajā scenārijā ir risks neiziet apskati. Par papildu sodiem nav domāts. Manuprāt, tas nebūtu obligāti, nevienmēr ir jāvēršās pie cilvēkiem ar sodiem. Būtiskākais, manuprāt, ir pēc iespējas ātrāk dabūt šos te aprīkojumus, ar kuru varētu viennozīmīgi konstatēt šo te faktu, un cilvēki vairs nebūtu ieinteresēti uz tādu rīcību. Iespējams, ka jau septembrī par šo problēmu varētu diskutēt ceļu satiksmes drošības padomē, lai meklētu risinājumus. Satiksmes ministrijā uzsver, ka jau tagad šāds pakalpojums nav legāls. Iespējams, risinājumu būs jāmeklē arī sadarbībā ar citām iestādēm, tostarp valsts ieņēmumu dienestu un valsts policiju, arī veicot kontroli transporta uzņēmumos. Konkrētā auto jau tiek fiksēti, arī šie dati saglabāti tiek paša transporta līdzekļa sistēmās. Tiek fiksēts, kurā brīdī ir izmantots atplūt, kurā nē. Ja ir veikts kādas manipulācijas, arī to var konstatēt. Vienkārši izveidot mehānismu, kā mēs varam identificēt šādas gadījumus. Gan CSDD, gan Satiksmes ministrijā pieļauj, ka par ekosistēmu atslēgšanu dizēdzinējiem varētu arī noteikt līdzīgu atbildību kā savulaik par iejaukšanos odometru rādījumos.